Re! Viss ēters ir te! Lai jums skaista diena šodien. Bet jūs redzat, ka ir skaista solīt tādu lietu, vai ne? Un es domāju, nu kur tad, nu? Uri? Jūtos normāli, jo pat es neticu. Es domāju, ārprāts. Nu, tas gadu skaitlis man ir liels. Nu, ko lai dara, nu? Tas jau kā jau pašsajūta ir labāk, nevis tas gadu skaitlis. Es esmu sev noskaņojusi, ka vajag domāt pozitīvi. Un uz visu mēģināt skatīties pozitīvi. Nevienmēr tas izdodas, ja? Bet nu piespies sevi ar varu, ja? Man šodien te zvan un saka, nu kā tu var būt tāda optimiste? Es saku, es sev piespiežu, ja? Un beigās es pat noticu, ka es esmu optimiste, nu? Un viss būs labi, nu? Kas jums liekas tā dzīves lielākā vērtība pašai? Ģimene. Meita, māsa meita. Jā. Intu Tiroli jubilejā ieradās sveikt arī kolēģi no Latvijas Nacionālā teātra. Pēc oficiālām un mazāk oficiālām runām bijušie kolēģi aktrisē veltīja īpaši mīļus vārdus. Nu, man ar tevi ir vienkārši baudi būt kopā skatuves, un tāpēc es tev arī tavs mīļākos. Manas mīļākos, jā. Ka tu neesi tāds, kas vienmēr kadrē zāle bija zaļāk un saule spīdēja spožāk. Tev zāle ir tikpat zaļa un saule spīdēja varbūt tikpat skaist. Varbūt pat zaļāk. Un par to es tev apbrīnoju. Paldies. Paldies. Tas man... Es Indi jūs apbrīnoju. Es tiešām jūs apbrīnoju. Dod Dievs tād, no tādiem, kā jums mācīties un sabuču. Skaista. Vai ne, veselīga vai ne. Un seksīga. Ai, paldies, jā, tas man patīk. Es tev šausmīgi mīļoju. Daudz baltu dieniņu laimiņa dodi, dīženi, ražani, mīlējoti, dīženi, ražani, mīlējoties. Paldies! Apsveikumiem un labvēlējumiem pievienojas arī Līga Gaigala un Edgars Bite, Latvijas televīzija.